Ideja aplidot Latvijas piekrasti man bija jau sen. 18. gada jūnijā vienā no paramatoras pasākumiem sēdējām ar piltīm pie uguns, kur pļāpājām, iesāku šo tēmu un tā visus aizrāva. Pie tam, tojoties Latvijas simtgadei, tas bija īstais laiks, lai to realizētu. Sapratu, ka laikam pašam arī Jāņa mani jāuzorganizē, un tad te vakarā es arī visiem pateicu, ka šovasar mēs lidosim, un otrā dienā es sāku rakstīt projektu. Katrs savā sāģā tur lido, tas ir viens, jā, bet kad visi kopā lido, kopības sajūta, tas ir cits, jā. Un, protams, ka tas ir tāds diezgan liels izaicinājums pilnībā visiem pārējiem. Nu, un pirmais arī sporta veida popularizēšana. Jebkurā gadījumā mēs visi turamies kopā, nepazaudējam viens otrs. Un tas, kas iet pa priekšu, visu laiku paskatās atpakaļ, vai viņš nav pārāk daudz izrāvējis. Mēs pagājušajā ļoti labi lidojām, mēs tādā kā kāsī lidojām katrs savā augstumā un tajā pašā laikā kopā. Tad, kad kāds grib mainīt virzienu obligāti pastieties pār plecu un parādiet ar roku.
Piekrastes līnija tika sadalīta vairākos posmos, kurus lidojām jauktā secībā, jo katram no tiem bija nepieciešams piemeklēt atbilstošākos laikapstākļus. Turklāt šiem specifiskajiem laikapstākļiem bija jāskrīt ar vairākus mēnešus iepriekš iegūto oficiālo atļauju noteiktiem datumiem un laikiem, kuros mēs drīkstējām šķērsot kontrolētās gaisa telpas. Godīgi sakot, tas mums bija liels izaicinājums. Provizoriski. Divas, trīs dienas iepriekš mēs tikai precīzi varam noteikt, kurā dienā mēs lidosim. Bija ļoti svarīgs vēja virziens, ātrums, brāzma, intensitāte. Un tiklīdz sakrita kaut kādi datumi, tā centāmies saorganizēties. Starp divām vētrām. Tā mēs varētu raksturot lidojumu no Lietuvas robežas līdz Kolkai, kur vienas dienas laikā nolidojām 250 km krasta līnijas. Pacēlāmies Nidā, tiklīdz viena vētra bija pierimusi un nolēdāmies Kolkā tiklīdz otrs sākās. Pa ceļam gan atvēlot sev divas pieturas, Pāvilostā un Ventspilī, lai uzpildītu degvielu. Jāatzīst, ka laikapstākļi šajā dienā bija ļoti neprognozējami. Lietus mākoņi mums sekoja visas dienas garumā, un arī vēža nebija tas piemērotākais. Bet tā kā bija pienācis noteiktais datums un laiks, lai šķērsot Liepājas gaisa telpu, nācās pielāgoties. Tomēr ne viss gāja tik gludi. Diemžēl diviem no mums neizdevās izmukt no Lietus mākoņa un nācās piespiedu kārtā piezemēties uz Liepājas fortiem, kamēr pārējie devās tālāk Lietus neskāja. Starp citu, paldies Liepājniekam Mārim, kurš mūs veiksmīgi atrada un nogādāja Pāvilostā, lai mēs varētu turpināt šo ceļojumu kopā ar pārējiem. Pasākums, tā atmosfēra un viss, tas ir fantastisks veids, kā pavadīt brīvo laiku.
Pirms šī projekta tādas skatus, es domāju, daudz piloti nebija redzējuši. Protams, ka vislielais izaicinājums bija no Jūrmalas uz Saulkrastiem, kad bija virs Rīgas jālido, virs Jūrmalas, un tad mēs, protams, ka startējām 17 gabali. Jā, un tad visi tie 17 gabali arī, izņemot vienu, viens pa ceļiem bija nosēdējis, tāpēc, ka motoram bija tehniskās problēmas, jā, bet visi nosēdās Saulkrastos veiksmīgi.
Офигеть, какие тут люди! Я удивленный вообще. А почему вы мне не махали? Мы всем махали, ты просто не смотрел, Миша. Я говорю, что же ты. Ой, лапс, лапс, бей. Ну я вас не мог идентифицировать. Ну мне тандем был. А, все, чувак, я тогда... Ņemot vērā to, ka mums tagad rudens ir iestājies, ja krāsu palete no gaisa vienkārši brīnišķīga, ja, tāpēc tur tikai tas ir jāsafilmē, bet tā piekraste, protams, ka visi kopā tas ir pirmo reizi vispār tiek filmēt. Visgrūtākais darbs ir izdarīts. Esam izlidojuši jau 90, vairāk varbūt kā 90% jau no Latvijas jūras piekrastes, kas tika uzstādīts kā mērķis. Un šodien ir palicis pēdējais noslēguma posms 35 km no Kaugriem uz Čestarciem. Tā kā būsim paveikuši milzīgu īstenībā sapni, par ko sapņē daudz paramotoristi. Oi, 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 oi. Ouch. Look
Jā. Kā es esmu zemē kaut kādā kempingā? Aizāk benzīns. Te patās jau aiz stūra, principā. Aiz Engugas kempingā? Es nezinu, kas pa kempingu es pludmalē dotajā brīdī stāvu. Bet man viss kārtībā, tā ka to manas jau atbrauks okay. pakaļ. Un, jā? Ok, super, labi. Super, labi, čau, čau. Paldies, ka uzvanīči. Jā. Nezinu, kaut kas viņam motoru. Rāms vesels? Ānis? Nezinu vēl. Rāmis. Žēl, ka tik īsts lidojums. Jā. Kaut ko neizdabūju. Kaut ko jau būtu. 30 metrus es nodēju baltā. Ne vienmēr ir jāuzvar, galvenais ir piedalīties, vai ne? Šitajā štīlī tev viss jānovāls. A tu ko? Un ātrumu dabūt. Tā būt bailes, es mums korsi te visu. Nē, nē, viņš sporta krūši tur uzvilk. Spiem! A pilnu balku, vai nav šitais te? O, šitādi te visu posmu nobeidu, jauc. Es būs kārtu, es pa duris aiztaisīšu viņam pietiem. O, vēl, pieklaiks cilvēks, redzi? Dzīvokli ar čībām kā piekšā, normāli zēķies. Jūs te ir, jāc. Vismaz viņš rogu var ataisīt vaļā, vai viņi no tās? Jā, protams, ar rogu vaļā. Nu, jā, no. Jā, pirmā jau. Jā, no, sestdienas vietiem. Arī, bro, tu. Jā. Yeah.